Re, viss ēters ir te! Kad ir bail, kad sāp, kad gribas raudāt, pēkšņi parādās viņš, jo cik ģērbies ar mūzikas instrumentu rokās vai pūtniņu uz pleca. Un vienmēr ar koši sarkanu degunu. Tas ir dakteris Klauns, kas bērniem slimnīcā mazina bailes no manipulācijām un palīdz pārvarēt uztraukumu. Šodien gan uztraucies bija pats dakteris Klauns, vai būs dāvanas, vai baloni nesprāks, un cik daudz saldējuma viņam ļaus apēst, ir tik liela jubileja. 10 gadu kopš dakteris Klauns sācis darbu Latvijā. Plašākā aizkīnas sižetā. Ar muzikālu parādi dakteri Klauni šodien sveic paši sevi un ikvienu atbalstītāju kustības dzimšanas dienā. Dakteris Igorski, daktere Kņope ap čī, tūtu un bambuk. Bērniem, kuri pabijuši bērnu slimnīcā, tieši šie cilvēki devuši drošības sajūtu un likuši smieties kaut nāk raudiens. Dakterim Klaunam 10 gadu dzimene, mums šodien dzimšana diena! Kokas būs? Māki skaitīt jau līdz 10. 1, 2, 5, 10, jā. Malači! Kūka būs. Kūka būs. Būs kūka. Desmit kūkas. Desmit kūkas, jā. Saldējums būs saldējums. Saldējums būs. Garšīgs saldējums būs. Ļoti, ļoti garšīgs saldējums būs. Kas tas? Tas ir mans draugs. Viņš dzied, jums dzied. Jā. Tas bija iespējams tikai tāpēc, kad visi cilvēki mūs atbalsta, ka jūs esat ar mums visus tos 10 gadus, un tas ir tas, ko galvenais, man liekas, mēs gribam pateikt, ka vispār jubilejas tās ir pateicību dienas tiem, kas mūs vienmēr atbalsta un ir klāt. Bet starp daudzajiem jubilejas viesiem ir arī bērni, kuri ļoti labi zina, kad dakteris Klauns noņem savu košo degunu, tā atkal ir viņu mīļā mamma. Viņa klāba cilvēks. Viņa brauc uz slimnīcu pēc citiem bērniem. Jā. Tas ir tāds ļoti interesants piedzīvojums katrā gadījumā. Ja sākumā bija tā nepieņemami un neizprotami, tad tagad, teiksim, tā ar lielāko prieku mēs to visu atbalstam. Un, esam iepazinuši visu klaunu ģimeni arī. Tā kā mēs esam laipni lūgti tajā klubiņā iekšā un bieži pie mums brauc ciemos. Kā īstenībā sauc tavu mammu? Sintija. Sintija. Un kāds viņa ir daktera klauna vārds? Bambuks. Līdz ar jubileju dakteri Klauni atklāja jaunu ziedošanas akciju, aicinot viņu darbu atbalstīt arī turpmāk. Mēs strādājam gan slimnīcās, gan arī pieņemsim bērniem, kas atbrauc arī no Ukrainas. Un mēs paplašināmies arī savā tā kā, tajā darbošanās lokā. Un, jā, tie ziedošana, protams, kas mums ir svarīgi? Mums ir svarīgi, lai turpinātu dakteri Klauni nākt uz slimnīcu un strādāt. Tāpēc mēs, tas, ko mēs lūdzam, ja jums ir iespēja pieslēgt kaut mazu regulāro maksājumu, jūs mums ļoti palīdzētu. Dakteru Klaunu terapijas programmas darbojas 30 pasaules valstīs. Aiki Incelovs Peršovics, Latvijas televīzija.